Ja, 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 Vēl līdz tirgus atklāšanai palīdzis nedaudz laika, bet kuldīgs hercoga Jēkaba gada tirgus tirgotāji un nepacietīgākie pircēji jau rosās. Gaiļi, dzied, vistas, kladzina, kazas, blēji un viss notiek. Īstenībā ir fantastisks laiciņš sestajam hercoga Jēkaba gada tirgum, kura dienas laikā notiks daudz un dažādas interesantas izdarības, protams, saistītas gan ar tirgošanos, kaulēšanos, jārēšanos, gan ar dažādām citādām izdarībām. Viss ir pašu darināts, pašu audzēts, pašu sarūpēts, pašu aptepņiem iznests. Un šodien jūs varat nobaudīt visu mūsu Kuldīgas novada pakastos radīto un audzēto. Lai jums ir skaista diena, baudiet un priecājieties, un lai labs garastāvoklis šodien. Un tāpēc laba vēlējumiem jau tradicionāli par tirgus atklāšanas simbolu kļuvis dižgabala spēriens. Sērkociņš ir bišķiņ par iska. Ir labais, kas ilgi nāk, tas labi nāk. Un tad jau ik viens gada tirgus apmeklētājs varēja ļauties savām vēlmēm, ja ko velkamu mugurā, lūdzu. Vai katrā Kuldīgas novada pagasta stendā rindojās pašdarinātas zeķes, cimdi, cepuris, lakati, šalis un tā varētu saukt vēl. Īsta paradīze te bija vēderprieku baudītājiem, nu kur gan citur, ja ne Jēkaba tirgu tikt pie valdības pankūkām. To cepšanai Kuldīgas novada pašvaldības darbinieki gatavojās jau dienu iepriekš. Tās es nezinu, kur tas kūks palika. Jā, viņš ir tikai uzlīks. Prieks, ka cilvēki ir apmierināti, nāk un pasmaida un saka paldies. Un tā kā arī tas ir liels prieks mums pašiem. Ja nemaldos, kopš pašiem pirmajiem jau hercoga Jēkaba gada tirgus ir mūsu ceptās pankūks. Dienu galva rūts, aizstāvās atpentiņ, vai, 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 aizstāvās atpentiņ, atpentiņ, skudras svīrs. Vito vāra padorē. Nākošā dziesma gan par to, kāda ir nākošā diena. Es tā nevienu dziesmu. Un nenobrīnīties, cik čakli strādājuši Kuldīgas novada visu 13 pagastu ļaudis. Jāteic, ka te jau visi darinājumi jau kļūtuši par atpazīstamu zīmolu, un tirgus apmeklētāji jau zina, ko meklēt. Viena no tām ir paduras klētas koča. Neviens nav bijis hercoga Jēkaba tirgu, ja nav veids koču, un ar katru gadu tie gribētāji paliek vairāk. Bet vēl interesantāk ir tas, ka mēs braucām, lai uzēstu koču, vai arī mēs, šitas mums ir tradīcija hercoga Jēkaba tirgu ēst koču. Tā viņi arī ēd. Tas nozīmē, ka vēl divreiz piedāks. Savukārt kabilnieki vilināja ar krodzinieku šļuku. Krodzinieku šļuku jau ir no pašas. No paša pirmā gada, kā ir Jēkaba tirgus, kā viņš sāka pastāvēt, tā mēs ar savu krodznieku šļuku, it kā, lai nu, būtu kaut kas interesants, lai cilvēkiem būtu iespēja, un mēs esam pašlaik tik iecienīti, ka mūs jau meklē, kur mēs esam. Un ir no gada uz gadu viena un tie paši klienti, kur pat tiešām otriku tā īstā vieta. Un tad vēl ir māražotāji un adītāji, un cenšamies pārstāvēt savu pagastu. Meitenē, man tu patīk. Tāpēc jau es šeit pārstāvēt. Avīzes paliks reizsirdīgi. Nē, man nav. Ļoti labi, tāpēc, ka ir cilvēki, kas mājā kaut ko dara. Viņi domāja, nu, ko tad es tur? Un tad šitie arī tiek tie cilvēki izvilkt ārā. Viņi saprot, ka viņi kaut ko ļoti labu īstenībā mājā ražo. No parastiem kviešu miltiem, no Ivanas muižu, tur bīdelēm, tad no tiem pašiem visiem. Vietējiem, bez visādiem piedāvām, ko veikala ražo. Ļoti labi pērk, pagaidām prieks ir. Ja nebūtu prieks, nu tad nestrādāt te. Rudenīga atmosfēra, saulaina, paskat, cik daudz ļaužu nāk, un nu, viss ir priecīgi, un katrs ir kaut ko skatās un nopērk un pagaršo. Brīnišķīgi, jā. Īsti svētku sajūta. Tev var nāc ar ratiņiem un bērniem un ar suņiem. Var savu tērpu izvilkt, un mums jā, tā priecē, ka mēs redzam
tos apmeklētājus, kas paši ir attiecīgi piedomājuši un atnāk skaisti saģērbušies. Arī viena brīnišķīga prēlena, kas nāca iepirkties tur groziņu pārroku pārdiku. Tas ir pavisam cita garša tajā lietā. Lai gada tirgu darītu noskaņām un sajūtām bagātāku, senlaicīgākos tērpos tirgū bija ieradušies arī kuldīgi amatieru teātra dalībnieki. Hercoga Jēkaba gada tirgus ir tā reize, kad var sajust to senatnīgu auru. Un tad teātrs ir tas īstais kolektīvs, kurš tā kā palīdz vēl šo auru ne tikai pie stendiem, bet arī to cilvēku vidū, kur iepērkas ienest. Ja? Un, lai būtu sajūta, ka tiešām tirgus diena, tad arī mēs iepērkamies, staigājam, izbaudām skaistus svētkus. Jo, vēl 4 punkti! Vēl pagaidu! Skaidi kopā! Ņemam šito nost. Visas trīs reizes, tāpat kā jūs ir bijušas. 8! Bombonga! Par garlaicību nevarēja sūdzēties nevienas paudzes cilvēks. Bērni kopā ar vecākiem varēja iesaistīties aizrautīgās spēlēs, gan viduslaiku, gan vietējo rūķu sagatavotās. Šeit ir ļoti daudz pievērš uzmanību bērniem. Bērniem, kā bērnus izklaidēt, manuprāt, atšķirīgais, piemēram, daudz cilvēku, un visi smaida, un visi ir ļoti priecīgi, tādi labsirdīgi. Visi cenšas viens otram pasmaidīt un radīt prieku viens otram. Pirmkārt, šodien laikam labais laiks, kas tā palīdzēja vairāk, lai mēs šeit būtu. Un forši jau cilvēki, visi apkārt redzas, satiekam pazīstamos, visi tirgojās. Ir forši. Nopērkam pārsturēt tādus medus produktus un tādas lietas. Bērni attiecīgi arī rotaļās un aktivitātēs. Tā, jauk pavadīt dienu. Tikai nedrīkstēs skaļi klikt, būs jāsat rūķi, klusiņām pie ausīm. Jā. Tā. O? Es pļaubat virsū. Nu, vēl vien gabalī. Vanessa. Vēl vien gabalī. Es nezinu, kas tas bija. Nu, mām, kas tas bija? Sīpols. Jā. Tātad es vairāk teicu. Viss aiz iemai būs. O! Oh! Yes! Nē, nebaks to puļķi. Nebaks. Asi. Re. Pēc stundas visi uz kāpos nebūs gatavi. To spēku vajag lielāk, nesmagāk vēlu. Galvenais atstāj muciņai pakaļ. Sāli vēl. O! Burvju vārdi vēl iekšā. To mīlestību neaizmirst pielikt, jā? Un tirgū bija ne tikai rotaļas, bet arī īsti lauku darbi. Kādam tie bija pirmie soļi kāpostu skābēšanā? Kāds atsvaidzināja atmiņā jau senāk apgūtās iemaņas? Nu tā ātri jau neizdodas, tur jau vajag bišķiņ citīgāk strādāt. Tas jau ir tāds uz ātro, bet horši. Senāt labi. Kādreiz skābējām visu lielo mucu. Tad dabūja ritīgi saievēlēties un sastampāties. Un tad visai ziemai bija kāposti. Tu kādreiz jau biji klapējusi? Nē. Nu, bet tev tik meistarīgi sanāk, ka liekas, ka tu to katru dienu dari. Tu iekļauj, Hedī. Gatavs. Uzvara. Ja. Vienreiz bijām jau gadus, kādus trīs varbūt atpakaļ. Ļoti patika tā noskaņa, tas sevišķais kolorīts. Esam pieraduši, ka visur tirgos pilns ar lupatniekiem. Un tā. Šis ir tā patīkami savādāk visi. Daudz amatnieku, daudz vietējo izstrādājumu, redzam, ka cilvēkiem ir izdoma, ka cilvēki ir centīgi, čakli un strādīgi, patīkami tie paciemoties. Hercoga gada tirgus mazos apmeklētājus piesaistīja arī ar laukos ierastiem, bet mūsu ikdienā vairs netik ierastiem putniem un dzīvnieciņiem. Piemēram, padurē augušie truši šobrīd gatavojas lielai izstādē Francijā, kur pārstāvēs Latviju. Sākas ar parastiem trušiem, kaimiņi meiteni atnesa 4 trusīšus. Par cik man tur bija no visa kā kaut kas tajā stallītī, viņi teica, nu parūpējies pa maniem trusīšiem. Nu, sāk pa viņas trusīšiem rūpēties. Beigās sāk interesēties un lasīt pa šķirnes trušiem. Nu, un tad pamazām esmu aizgājusi tik tālu, kad iestājos Latvijas truša asociācijā, kur izkopju cilts darbu par šķirnes trušiem. Jā, mēs jau vairākas gadus esam šādos tērpos, un ar ko lepojamies? No lauku sēt, visi laukos ražotie produkti, kūkas, kūpinātas zivtiņas, gailis, vista, olas. Šeit jau tirgojas tie, kuri ikdienā netirgojas. Kuri ikdienā, nu,
ar tādu lietu nenodarbojas. Un mums šeit gribas kaut ko parādīt īpašu. Tādu, nu, kas nav tik ikdienišķis. Ja? Tad ir jāpierunā cilvēki, lai viņi nāktu. To pašu gailīti, lai atvestu vistiņu. Tādā krāsā ir zosis arī. Zaļā, brūna, balti. Jā, vienkārši atvest, lai atdzīvinātu, lai pilsētas bērniem parādītu, kad ir arī tādi dzīvnieki un kādi viņi izskatās. Lai nav tikai tā, ka viņi redz tikai uz pannas vai katlā. Mēs jau esam jau trešo gadu paši piedalāmies. Man patīk. Ar savu saražoto lepojās arī Paduris mazpulcēni. Tūku kupas Ziemassvētkiem! Tas piedāvājums, kas ir Jēkaba tirgu un praktiski nekur citur nav pieejams, tikai šeit uz vietas, jo katrs ir tieši ar to, kas, no ko viņš pats lepojās, ko viņš mājās audzē, ko viņš gatavo, tur, nezinu, šmorē, raudzē, cepu un tā tālāk. Un tas jau ir tas īpašais un tā īpašā atmosfēra, jo ja cilvēks no sirds ir no mājām atgādājis kaut ko piedāvāt citiem, tad, protams, arī, ka no tās otras puses ir tā pretīm nākšana un labvēlīga atmosfēra. Nu, protams, vēl arī tādas lietas, kā redz katru otro gadu tikai tie mednieki stāst un visas tās medību trofejas un tādas lietas. Un arī šoreiz medību pils pulcēja daudz apmeklētāju, jo tikai šeit varēja nogaršot medījumus. Šeit ir cūciņi, no savas cūciņi ir, stirni ir, desiņas ir no trušas gaļas. Ja mums jau te, ar tiem zoviem tā švaka ir. Tradicionāli Hercoga Jēkaba gada tirgu tika sumināts skaistāko kuldīgas dārzu un sakoptāko teritoriju īpašnieki, gan skatot ģimeņu māju, daudz dzīvokļu māju, uzņēmumu un ražošanas teritorijas, gan gaisa dārzus, apbalvot arī sakoptāko novada lauku sētu saimnieki par sakoptām daudz dzīvokļu mājām, zemnieku saimniecībām, ražošanas vai individuāliem uzņēmumiem. Konkursa pirmo trīs vietu ieguvēja saņēma naudas balvas. Kaut kā ir sanācis, ka mums katram gadu laikam ir sava lielais svētki, nu šie tad ir tādi rudens svētki starp citu, jā, pēc tā šā brīža datuma ļoti tuvu kādiem agrāk arī nopietni svinētiem svētkiem, tas gan ir 4. Oktobrs šogad, jo to nosaka nevis pēc datuma, bet pēc dienas Ulmaņa laika pļaujas svētki bija, jā, tāda arī ļoti tāda nopietna svētki savā laikā, un mēs arī tāpēc gribam tagad tā kārtīgi izlustēsties, pirms tā ziema vēl nāk virsū ar visiem augstumiem un vispārējo, lai to parādītu, nu, ko tam mēs esam varējuši izaudzēt, ko līdz ar to nopļaut un tagad piedāvāt tirdziniekiem. Hercoga Jēkaba gada tirgus pirmo reizi uz Kuldīgu aicināja 2010. Gadā, kad tika atzīmēta populārākā Kurzemes Hercoga Jēkaba Ketlera 400. Jubileja. Progresīvais hercogs šai pilsētā dzīmis un viņa valdīšanas laiks ievērojami attīstīja arī Kuldīgu. Tā kā hercogs šai pasaulē nāca rudenī, tad tas rosināja ar viņu vārdu saistītu pasākumu iedzīvināt tieši šai gada laikā. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.